tā filma, tad es domāju, ka nebūs. Nu, viņa nav atkal tādai vispārējai auditorijai, es pieņemu, varētu radīt ļoti negatīvu reakciju, tāpēc, ka cilvēki, es domāju, tādu gados vairāk, viņi redzēs tikai šo attiecību. Es nezinu, vai tas bija mājiens. Šo attiecību, es jūs varu to uztvert kā simbolu, šo attiecību nosodījums būs viņu reakcija. Es nezinu, ko lai mēs tagad darām.